Daudz dzīvokļu māju iedzīvotājiem, diemžēl, nereti nākas saskarties ar autostāvvietu trūkuma problēmu. Daugavpils pašvaldībā tiek īstenotas vairākas programmas, kas palīdz to atrisināt. Arī šogad pagalmu sakārtošana un stāvlaukumu izbūvēt dzīvojamo māju tuvumā budžetā paredzēti ievērojami līdzekļi. Ar stāvvietu trūkumu mājas tuvumā saskaras dažādu mikrorajonu iedzīvotāji. Pirms daudziem gadiem, kad tika projektēta pilsētas infrastruktūra, neviens nevarēja paredzēt, ka automašīnu skaits tik ievērojami pieaugs. Ar sekām nākas cīnīties pašlaik. Bieži gadās tā, ka, ja atbrauc nedaudz vēlāk, novietot autu un neparkapjot noteikumus, vienkārši nav iespējams. Kurš pirmais atbrauca, tas aizņem visas normālas vietas, bet pārējiem kaut kā jāgrozās. Daži pat liek auto zem zīmēm, ignorēja ceļu satiksmes noteikumus, jo tagad mašīnu ir ļoti daudz. Kad būvēja pagalmus, šāds kvantums nemaz nebija paredzēts. Visi grib novietot auto droši, lai tas būtu vismaz redzams pa logu. Bet daži ir spiesti dzīt savas mašīnas uz citiem pagalmiem, jo sava vietas vienkārši nav. Šāda problēma noteikti ir aktuāla ļoti daudzās vietās. Problēma ir jārisina, jo mašīnu paliek arvien vairāk, bet kur lai tas liek? Ne jau nu kabatā. Arī tik daudz garāžu uzbūvēt nav iespējams. Tāpēc kaut kā jāsakarto tie stāvlaukumi. Mums ir pilns pagalms ar mašīnām. Plānojam būvēt stāvvietu, bet nav zināms, cik drīzā laikā tas notiks. Esam rīkojuši sapulces, savākuši balsu vairākumu, bet kas to lai zina, kad būs pieejama nauda? Tas viss taču prasa lielu finansējumu, tāpat vien nekas nenotiek. Jau vairākus gadus pašvaldībā darbojas programma daudz dzīvokļu dzīvojamām mājām piesaistīto zemes gabalu labiekārtošanai. Šogad tās īstenošanai atvēlēta apmēram 360 tūkstoši eiro. Citu veicamo darbu starpā programma paredz arī domas līdzfinansējumu 70% apmērā stāvlaukumu izbūvei. Pērn pašvaldība ieguldot apmēram 240 tūkstošus bija izbūvēti 8 šādi stāvlaukumi. Kopš 2018. Gada darbojas arī caurbraucamo pagalmu asfaltēšanas programma. Pagājušo gadu tās ietvaros sakārtoti vairāki skolu un bērnu dārzu tuvumā esošie pagalmi jaunajā Forštatē, Ziemeļu mikrorajonā un Jaunbūvē. 2021. Gada budžetā programmas finansējums paredzēts 140 tūkstošu eiro apmērā. Problēmu cenšas risināt ne tikai būvējot stāvvietas pagalmos, bet arī paplašinot to skaitu ielu rekonstrukcijas gaitā. Šāda pieeja izmantota pārbūvējot Līksnes un Miera ielas, kur sakārtošana kļuva iespējama pašvaldībai saņemot valsts papildus līdzfinansējumu lielo pilsētu infrastruktūras uzlabošanai. Līdztekus šo divu grantu ielu asfaltēšanai toreiz bija nolemts izbūvēt arī lielu autostāvvietu pie ēkām Jātnieku ielā 93 un 93A. Darbi ir iesākti pērn. Tuvējo māju iedzīvotāji ar nepacietību gaida, kad varēs novietot auto plašā un ērtā stāvvietā. Sākotnēji šeit bija paredzētas stāvvietas kādām 3 mašīnām, jo laikos, kad būvēja māju, visi pārsvarā pārvietojas kājām. Problēma ir aktuāla jau ļoti daudzus gadus. Rakstījām iesniegumus domai, mudinājām kooperatīvu vadību, lai vīza jautājumu uz priekšu. Un nu beidzot process ir sācies. Būvnieki brauc un strādā, arī neraugoties uz augstu laiku. Visu daru ļoti piesardzīgi, jo apkārt novietots daudz mašīnu. Esam gandarīti. Mašīnu tiešām ir daudz. Gadās, ka vienā ģimenē tās ir pat vairākas, jo cilvēkiem, piemēram, jātiek uz darbu dažādās pilsētas malās. Arī gados vecākiem cilvēkiem ir mašīnas, vai arī pie viņiem atbrauc radinieki. Bet novietot transportu tiešām nav kur. Ļoti bieži gadījās tā, ka atbrauc, bet visas vietas jau ir aizņemtas. Tad nācās novietot mašīnu blakus mājas pagalmā vai pat vairākus kvartālus tālāk. Mēs ļoti priecājamies, ka beidzot tiksim pie normālas stāvvietas un ar nepacietību gaidām, kad visi darbi būs galā. Problēma pamazām tiek risināta, taču vietu, kur nepieciešama stāvvietu paplašināšana vai izbūve, vēl ir ļoti daudz. Ir izstrādāti projekti vairāku stāvlaukumu izbūvē un pārbūvē dažādos pilsētas mikrorajonos, taču ar pašvaldības finansiālām iespējām nav pietiekami, lai visu sakārtotu uzreiz. Tāpēc liela nozīme ir iespēja saņemt papildus finansējumu no valsts. To domas priekšsēdētājs Igors Prilatovs uzsver arī nesen tiekoties ar vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministru Artūru Tomu Plešu. Tiek meklētas dažādas iespējas resursu piesaistē, tikmēr pašvaldība savu iespēju robežās turpinās finansēt ielu un pagalmu sakārtošanu. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodeļa.